Kāda komanda bija uz ledus šodien? Kāda Latvijas izlase? Kā tu raksturot komandu? Ko mēs izgājām kā uz savu ceturtdaļfinālu. Mēs zinām to, ka tikai uzvar 6 minūtēs. Mums dod kaut kādas teorētiskas cerības kaut kur tiktu. Es uzskatu, izlikām visus spēkus un man liels gods par katru spēlētāju šajā turnīrā. Spiedām, pietrūka. Kas pietrūka dobra? Es nezinu, tiešām nezinu. Mums šajā turnīrā bija divi labie zaudējumi un trīs sliktās uzvaras, ja, kā saka. Ja, bet, ja skatās no tāda skatpunkta, tad mēs vinējām visu, kas mums bija jāvinē. Un, diemžēl, neaizcerām nevienu to lielo spēli. Tā kā, bet es ļoti labos ar katru spēlētāju. Nebija viegli, bija liels spiediens, bija daudz cilvēku, kas mums neticēja, tā kā es lepos ar kādu spēlētāju. Kāda bija sajūta, kāda enerģija nāca no tribīnas? Kā es jau teicu, katra spēle bija kā mājas spēle, kā Rīgā mēs spēlētu. Tā kā tās ir tās emocijas, ko mēs nedabūjām pagājušajā gadā Rīgā, tad mēs pilnībā viss dabūjām. Liels paldies katram, kas bija te, paldies katram, kas bija Latvijā, paldies katram, kas mums ticēja un deva to spēku, jo tās emocijas kaut kas neaprakstams. Šī komanda vēl ir veidošanas procesā? Es domāju, šis turnīrs parādīja un sniedz visas atbildes uz tiem jautājumiem. Kad jauns kodols, nav līderu un tas tā tālāk. Šis turnīrs pilnībā parādīja to, ka mums nav ne McDavid, ne Crosby, mums ir komanda. Un ja mums ir komanda, mēs varam vinēt jebkuru komandu un mēs sitamies viens pa otru. Un, visi jaunie, kas debitējuši tajā turnīrā un visi pārējie čaļi, katrs, kas atbrauc, parādīja savu maksimumu. Un, es kā vēlreiz atkārtošos, es ļoti priecīgs un gandrīz par katru hokejistu. Un, mums nav kauns skatīties mūsu faniem acīs, viņi redzēja, ka mēs izlikām visās spēlēs visu. Paldies par turnīru. Paldies jums. Paldies.